1814. Gada 3. jūlijā Raunas draudzē Cimzes pusmuižas vagar ģimenes mājā atskanēja skaļš brēciens. Tas bija mazuļa sveiciens pasaulē. Lai kādas cerības vecāki saistī ar savu pirmdzimto, visticamāk viņi pat iedomāties nevarēja, ka dēls dienās kļūs par vienu no ievērojamākajiem latviešiem. Tā ir tāda likteņa dāvana, jo būtībā jau Cimze ir... latviešu zemnieku dēls, drusku augstāk, vagara dēls. Bet viņa talants izpaudās jau ļoti agri bērnībā, un viņam gadās tā, ka tā Raunas draudze skola, kur Cimzes dzīvo, tobrīd ir labākā. Dokumentos, kas saglabājušies no Cimzes skolas gadiem, rakstīts. Viņš pierādīja gluži sevišķu uzcītību, dedzīgu garu un bagātas gara dāvanas. Viņš dzied savu skolotāju Jāņa Gaiķa kori un, iedomājoties, tajā laikā jau dzied daļas no Hendeļa un Haidna oratorijām. 16 gadu vecumā Cimze kļūst par mājskolotāju, 19 gados par Valmieras draudzes skolas skolotāju, priekšdziedātāju un ērģelnieku. Pēc 3 gadiem viņu nosūtīja uz Veisenfelsas skolotāju semināru, vēlāk arī uz Berlīnas universitāti. Viņu visu laiku uzrauga muižniecība, garīdzniecība, jo būtībā viņam lika gatavot tikai ķesterus, bet Cimze bija sasmēlies idejas un gudrības Vācijā, ka viņš nemanot iepludināja iekšā pavisam citu programmu. Cimzi mēdz dēvēt par Latvijas skolotāju skolotāju. Viņš vadīja pirmo latviešu profesionālo pedagogu mācību iestādi – Vidzemes skolotāju semināru. Cimzes aizgādnībā izauga tādas personības kā Apsīša Jēkabs, Auseklis, Baumaņu Kārlis un daudz citi. Viņš ar saviem audzēkņiem staigāja no sētas sētas, bagdami, pierakstīdami. Mums tautsdziesmas jau vācu Krišjāns Barons stiprie agrāk, bet viņš bija tas viens no pirmajiem, kas ar notīm pierakstīja šīs dziesmas. Viens no Cimzes nozīmīgākajiem ieguldījumiem, kuru kultūras attīstībā ir viņa apkopotais krājums – dziesmu rota. Pateicoties viņa milzīgajam darbam, 1873. Gadā pirmo reizi tika sarīkot latviešu dziesmu svētki. Vēsture klusē, vai toreiz Cimze maz cerēja, ka tie kļūs par tradīciju, ko kops un lolos cauri gadsimtiem. Cimzes tautas dziesmas ar prieku tiek dziedāts vēl šodien. Es nevaru iedomāties nevienus tādus latviešu svētkus bez Cimzes apdarēm. Put, Vējiņi, Rīga, Dimdi, Nordievu, Vidzemīti un vēl daudzas citas mūsu dziesmas skan tā, kā mēs tās pazīstam, tieši pateicoties Jānim Cimzem. Linda Krūmiņa, Harijs Katlaps, Latvijas televīzija.